ieslēgšanas pogu. To pašu var izdarīt arī tās. Nezinu, vai mēs šodien arī kādu raidījumu brauktu filmēt uz Latvijas otru galu ar zirgu, bet labāk izvēlamies automašīnu. Ja, tāpat arī skaņai mēs apstrādājam skaņu digitāli un filmējam digitāli. Un gluži tāpat arī skolotāju rīkiem no analogiem, no krīta, parastās tāfeles jāpāriet ir uz digitāliem. Bet tas ir tikai instruments. Svarīgākais joprojām būs skolotājs, un tāpēc skolotāja tālāk izglītība ir šis atslēgas vārds. Grimuldas vidusskolā, es saprotu, drīz tāds pats būs vērtis pie sienas. Jā, ir jau, un tāpēc mēs esam šeit, lai apgūtu un skatītos un mācītos un gala rezultātā ieinteresētu bērnus. Izklausās, ka jūs nebaidaties no tā vērtības. Es domāju, ka nē. Es vienkārši uz apjukusi no tā informācijas plūsmu. Es domāju, ka es varēšu izmantot ļoti labi, jā, fizikā. Apjukus skolotāji, ziniet, tas skolēnam ir padot tik zināt, ja, ka viņi kaut ko atzīst, ka nezinu vai nesaprot vēl. Tas nav mazliet bīstami? Vajag augt ar bērniem līdzi. Bērni auglēzi ar mani, es domāju. Mācamies mēs visu mūžu līdz pat pensijai. Es gribētu uzsvērt to, ka šīs jaunās tehnoloģijas, kas skolās ienāk ar Eiropas Savienības struktūra fondu atbalstu, ir nevis kā papildus instruments, bet ienes zināšanas un skolā darbu pilnīgi jaunā kvalitātē. Jūs līdz šim nevarējāt visu, ko pats esat mācījies, tā kā izstāstīt, paspēt, un te jūs varat tā kā downloadot vai uploadot viņam smadzenēs kaut ko? Principā šie attēli un skaņas efekti, kas ļoti skolotājiem atvieglo darbu un palīdz vieglāk nodot šo informāciju skolēniem. Tāpat ir pieejams arī internets, kur šīs iespējas ir neizmērojams. Tu vienā mirklī var nokļūt ārzemēs, caur Skype vai caur programmu. Un jūs vienā mirklī vairs nevarat izkontrolēt, vai viņš to zina, vai viņš to tikai Google ātri sameklē? Protams, kad tie izaicinājumi ir divi ar šīm jaunām tehnoloģijām. Viens ir tas, ka skolotāji, tīpaši vecā gadagājuma, varbūt bieži netiek šīm tehnoloģijām līdzi. Un otrs ir tas jaunais izaicinājums, ir tas, kad šīs jaunās tehnoloģijas paver milzīgas jaunas iespējas, bet viņas ir arī bīstamas, jo tajā pašā internetā tur var rasties negaidītas situācijas, negaidītas atbildes, negaidītiem resursiem var uzdurties, kas prasa arī no skolas vadības un no skolas administrācijas, no datoradministratoriem lielu ieguldījumu un darbu, lai nodrošinātu šo kārtību. Bet es esmu pārliecināts, ka līdzīgi kā tas jau ir Dānijā no pieredzes un Anglijā, kad parastās krīta tāfeles aizstās tiks nomainīts pret šīm interaktīvām tāfelēm un skolotāji darbosies tikai ar šīm interaktīvām tāfelēm. Ko mēs mainīsim? Ir visgārumu.